Uguns, kurā uzsprāgst aviācijas lādiņš, ir bojāgājušie, ir smagi ievainotie un ir tādi, kuri no sāpēm ļaujas panikai un neklausa nevienam. Tāds ir mācības scenārijs, kur izspēlē desmitiem cietušo. Viņi paši ir NMPD darbinieki gan no brigādēm, gan administrācijas pārstāvji. Visi uzsver, ka mācīties vajag atkal un atkal. Un mēs vienmēr uzturam savas prasmes līmeni, lai būtu... Jo sarežģītās situācijas vienmēr ir kaut kas, ko var izdarīt labāk. Ļoti interesanti kaut ko tādu pirmo reizi redzēt. Kas jums rociņai noticis? Tas ir rokas amputācija. Šīs ir līdz šim vērienīgākās mācības Latvijas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vēsturē cietuši gandrīz 100 cilvēki. Un, kamēr atbraukušās brigādes sāk cietušo apskati šķirošanu un palīdzības sniegšanu, atskan šāvieni. Turpat blakus izcēlies smags kautiņš. Kur visi palikuši ir, ka mēs neviens netā palikā? Nav ko elpot, elpa trūkst. Atkal ir cietušie, bojā gājušie, kā sadalīt spēkus, lai palīdzētu visiem, bet neapdraudētu sevi. Šodien mediķi strādā slapju muguru. Mēs esam vēl tādā pieraduši strādāt kā civilajā medicīnā salīdzinoši lēnāk, kā tas varbūt ir būtu jādara tādos notikumos, kur ir piemēram pašiem vēl apdraudējums. Tāpēc šodienas lielais uzdevums ir ne tikai tik galā ar šo lielo cietušo skaitu, bet arī izdarīt to ātri. Iekšējā un ārējā drošība ir arī nākamā gada valsts budžeta prioritāte. Veselības ministrijā uzsver, ka daudz vairāk par slimnīcu plāniem, kā rīkoties apdraudējuma gadījumā, ir būtiski vai katrs tiešām zina. Kas viņam jādara. Esot vizītē Ukrainā, tieši kolēģi ministrijā uzsvēra, ka neviens biezais plāns, kas viņiem ticis rakstīts pirms agresijas un tā tālāk, nedarbojās. Kur liksim sarkanos, kur liksim zeltanos, kur liksim zaļos, izdarīsiet? Un tikpat būtiski ir izcila sadarbība ar pārējiem dienestiem. Ne tikai ugunsdzēsējiem un policiju, bet arī armiju. Šodien visi mācās plecu pie pleca. Mēs tā kā smejamies vienmēr, kā mēs tā kā medikopteris darbojamies. Viss, protams, viss militārais un visa meklēšana un glābšana uz sauzemes, jūrā. NMPD vēsturē vērienīgāko mācību nosaukums ir spēks. Viņi paši spēku gūst dažādi. Arī labas mācības dod adrenalīnu un vēlmi turpināt. Un no šodienas sadarbībā ar grupu The Sound Poets dienestam ir arī sava spēka dziesma. Kīnsmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.